Vistas novada iedzīvotāja Santa Curikova pirms kāda laika atgriezusies no darba ārzemēs, lai dzimtajā pusē ar ģimenes atbalstu izveidot savu uzņēmumu. Viesnamā viņa saimnieko kopā ar māsu sākt uzņēmēju darbību nav bijis viegli. Jaunie uzņēmēji atzīst, ka līdz ar vēlmi darboties ir vajadzīgi arī konsultanti, lai izvērtētu ideju un izstrādātu biznesa plānu. No Aknīstes turpina Latgales kolēģi. Viesunams kafejnīca Liepas ir ģimenes uzņēmums, kur strādā divas māsas – Santa un Ieva Curikovas, kurai turismu uzņēmējdarbībā tā ir pirmā darba pieredze. Iespējams, tieši radniecīgās saites palīdz attīstīt un pilnveidot biznesu. Es esmu izmācījusies par grāmatvedi, bet šeit es visu kaut ko citu mācos. Šo to arī, protams, par grāmatvedību palīdz. Pat esmu izmācījusies restorānu vadību, turismu vadību, un pavārus arī esmu izmācījusies īrijā. Arī liela praksa, ārzemē nodzīvot vairāk gadi, un likās, ka jāliek tā zināšanas un praksa tā kā darbībā. Arī to Aknīstes tēlu nedaudz uzlabot un pavilkt uz augšu, kā saka. Īpašumu, kur kādreiz atradās kantoris un darbnīcas, Curikova ģimene iegādājās pirms vairākiem gadiem, taču nebija ideja, ko šeit varētu īstenot. Tā kā viņiem pieder zemnieku saimniecība, kur audzē aitas, to bieži apmeklē turisti, un tieši viņi bija tie, kas ietekmē izvēli veidot kafejnīcu un viesumāju, jo ir pieprasījums pēc šiem pakalpojumiem. Viegli tas katrā ziņā nav. Es domāju, nav tāds biznes, kas būtu vieglas. Katram ir savas grūtības un kaut kādi šķēršļi, kas ir jāpārvar. Ir vieglāk, man liekas, nekā strādāt svešā uzņēmumā, man tā liekas. Visi savējie, viens otru kaut kā pakoriģē. Tas tomēr ir savādāk arī lielāks prieks pašam priekš sevi strādāt. Ja ir sapnis, tad jācenšas to īstenot. Tam pierādījums ir arī Curikova ģimene, kura gan ar pašu līdzekļiem, gan lauku atbalsta dienesta projektu konkursā iegūto finansējumu, izveidojuši savu uzņēmumu – viesunamu kafejnīcu. Arī pašvaldība var veicināt uzņēmēju darbību, uzlabojot infrastruktūru, kā arī īstenojot citas aktivitātes. Zane Baika, Mihails Riškovs, Latgales reģionālā televīzija.